Pēc nedēļas nogalē notikušās traģēdijas, kad Liepājā Karostas pludmalē nogrūstos Stāvkrastam zem smiltīm gāja bojā 10-gadīgs zēns, pašvaldība tuvāko dienu laikā plāno izvietot brīdinājumu zīmes par iespējamiem nogruvumiem. Lai gan tieši pie Karostas atrodas viens no garākajiem preterozijas objektiem Latvijā no laukakmeņiem izveidota gabiona siena, tomēr krasta erozijas process Karostas jūrmalā turpinās jau daudzus gadus un ziņo TV Kurzeme. Krasta erozija pie Liepājas visspilgtāk par sevi lika manīt pērnā gada rudenī, kad jūrā iegāzās daļa no cara laikā celtajiem Karostas fortiem. Saprotot, ka tas jebkurā brīdī var atkārtoties, pašvaldība tur izvietoja brīdinājumu zīmes par iespējamiem zemes nogruvumiem. Pēc pāris nedēļām vandaļi tās jau bija noplēsuši un tāds pats liktenis piemeklēja atkārtot izvietotās brīdinājumu zīmes. Tāpat arī brīdinājumu lentes tiek pārautas un notiek arī šādi. Cilvēkiem nepatīk, ka šādi ierobežojumi tiek uzstādīti. Brīdinājumu zīmes pie fortiem nav bijušas arī aizvadītās piekdienas vakarā, kad samērā netālu no tiem Karostas jūrmalā atpūtās turists no Lietuvas māte ar 2008. Gadā dzimušu dēlu. Tiesa precīzi tajā vietā, kur puika gāja bojā nobraukot Stāvkrastam, brīdinājumu zīmes nekad nav bijušas. Bērns pats spēlējoties pie Stāvkrasta. Cik ir informācija, ir arī mēģinājis kaut ko nedaudz rakt, un kā rezultātā šis Stāvkrasts ir sācis grūt, un rezultāts ir tāds, kāds viņš ir, bērns ir gājis bojā. Karostas jūrmala nav oficiāla peldvieta, tomēr šeit nereti sastopam atpūtnieki. Vietējie stāsta, ka labi apzinās Stāvkrasta bīstamību un uzskata, ka šeit vajadzētu būt turistiem domātām brīdinājumu zīmēm. Te, kad pa maliņu staigā viņš jau pats tur grūst kaut kā un jāskatās, jādomā pašiem, kur līst. Vispār būtu ideāli, ja tā kāds kāpnes būtu lejā, tad vispār būtu ideāli, kad viss iztaisnots un tad būtu daudz drošāk iet. Un brīdiem zīmes, protams, arī vajadzētu izlikt. Un jāuzmanās, kad jebkurā brīdī var kāds nogrums arī notikt. Pēc notikušās nelaimes Liepājas komunālā pārvalde tuvāko dienu laikā atjaunos brīdinājumu zīmes pie fortiem, kā arī izliks jaunas pie Karostas Stāvkrasta. Savukārt, lai cīnītos ar krasta eroziju, kas jau vairākus gadus apdraud ne tikai Stāvkrastu un fortus, bet arī Liepājas ūdens attīrīšanas iekārtas, 2006. Gadā jūras krasto tūmā tika nostiprināts ar no akmeņiem veidot gabionu sienu. Latvijas universitātes 2014. Gadā izstrādātajā metodiskajā materiālā par jūras krasta eroziju ka šie gabioni daļai aizsargājot attīrīšanas iekārtas tomēr sekmējuši krasta erozijas pastiprināšanos uz ziemeļiem no nostiprinātā posma. Turpinot cīņu ar krasta eroziju Liepājas pašvaldības plānā, tuvāko 2 gadu laikā ir perpendikulāri krastam izbūvēt speciālu aizsargbūvstraumas novirzīšanai. Ines Ķester, Elvis Puķēvits, Aigars Brečs, TV Kurzeme.